Viena no zvaigznēm šajos dziesmu un deju svētkos ir vīru koris Dziedonis, kur uzstāšanās koru karu finālā vienaldzīgi neatstāja nevienu. Koristi izpildīja tradicionālo maoru deju ar izkliegtu pavadījumu, kas guvusi popularitāti Jaunzēlandes regbija izlases dēļ, kas to izpilda pirms spēles. Koris ieguva otro vietu, bet to svin kā pirmo. Pie viņiem viesojās Dāvids Frēdenfelds. Vīru koris Dziedonis arī šodien turpina savas panākumu svinības par izcīnīto otro vietu koru karos. Un lūk, kā viņiem gāja. Redzot to kadru, kur jums tās lielās acis, mute vaļā, tas kur ir tā... Nē, tas ir normāli, tas vienkārši tavs emocijas, vai tagad tu? Nu, taču tam nav problēma. Nē, nu kā, nu, ja tu ejiet, tev jāiet jebkurā darbā, arī jūsu darba jāiet ar pilnu jaudu, ar pilnu emociju, un tad jau viņš jau nāk tev dabīgi ārā. Patreiz mums ir noskatījušies 244 tūkstoši, tā ir pēdējā ziņa. Vakarā man viens no dziedātājiem stundā pa 10 tūkstošiem gāja uz augšu. Jā, mēs esam pārsteigti, bet mēs godprātīgi darījām nu, tas, kas jādara būt. Mēģināt kaut ko jaunu, un man tas patika tā ideja, ko mēs bijām ar Andri Sējānu izdomājuši, un mēs gājām uz pilnu jaudu. Un kas jums no kora šeit vēl ir klāt? Mums ir... Viens profesors Jānis Zuters, bet pats lielākais Latvijas profesors Bičeskis Jānis, universitātes. Tu neesi kaut kāds vēl lielāks profesors, kā godi kaut kāds? 1,82 m. Viņš sacīja 1,82 m profesors. Sakai, kā jums šis priekšnesums? Neparasti. Priekšdziesmu svētkiem neparasti. Pārsteidza. Bet jāpieņem, tas ir ļoti tā forši tomēr arī. Ar Māri jau mēs esam pazīstami no seniem laikiem. Ļoti sen mēs jau ar Māri kopā vienos kursos gājām. Tad jau varbūt man tā kamera ir jāņem, lai jūs arī redzat Māri, kas stāv otrpus kamerā, kur jūs esat pazīstami. Turiet mikrofonu. Turēšu. Māri, dod kameru. Ej kadrā. Ej apkārtājies. Pirmkārt gribējās drosmei, nu kā glāzīt ieņemt vārds, ko tie nu, atnāks televīziju. Kā jūs pazīstami? Pastāstiet labāk. Mēs esam mācījušies, kā saka cilvēki, kā ar pēc zināšanām mūs saved kopā. Saved kopā, jā. Tas ir redz gadījums, ka zināšanas saved kopā. Jā. Parasti jau cits vielas. Dziedonis šodien vēl kārtīgi balējās, pirts jau gatava, daži jau tajā iet, bet mums gan jāatgriežās Rīgā, ilgāk vairs viņiem traucēt nevaram. Dāvids Frenefelds, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.